Labdien visiem! Kā jau mācītājs minēja, mēs bijām tādā īpašā, brīnišķīgā vietā šajā nedēļā, Encounterā, jeb 2 dienu seminārā. Un šodien mēs dzirdēsim liecības par to, ko cilvēki ir piedzīvojuši, kādas izmaiņas viņu dzīvēs ir notikušas pēc Encountera. Un tad mēs uzmanīgi klausamies. Čau visiem! Es braucu uz Encounteru un ļoti daudz domāju, kā būs, kas būs, un man bija bail nedaudz, jo laikam bija bail no nezināšanas, no tās domas, kad nezinu, kas būs, un es ļoti lūdzu Dievu pa ceļam klusām pie sevīm, lai viņš man pieskarās, jo es tiešām jūtu, kad līdz galam ir kaut, kā lai pasakā, ka tas, kas tur notiks, tas būs līdz galam un uz mūžiem. Tad, kad mācītājs visus aicināja uz svētā gara kristībām, es skatījos uz cilvēkiem un es domāju, kāpēc viņi krīt, jā, vai ne? Un, es domāju, ar manīm tas nebūs. Svētā gara lielgabals. Nokrita tā kā lupata vienkārši. Un jā, Dievs man pieskārās tiešām. Jā. Un piepildīja man svētā gara aptveri pilnu līdz pārpilnībai. Tā kā es jau braucu no Encounteru autobusā, es jau piesējos omītei. Un viņi man teica, ko tā, kādi Jēzus jums tur, kas tur notiek? Es sapratu, ka man nesnāk, ka man daudz jāmācās, bet es jūtu, ka es varu jau mēģināt, man nav bail ieklāt cilvēkiem. Es sēžu autobusā un es domāju, vajag viņam piet. Un man ļoti uzrunāja to, kad kāds cilvēks man stāstīja, kā iedomājās, tev jāiet klāt ir evanģelizēt, un tu nepieeji viņam, tu pasaki tev bail, un tad tev ir jāatbild par tā cilvēku dzīvību. Un tas man ļoti uzrunāja, tas man pat nobiedēja, tāpēc, ka tā ir atbildība, ļoti liela atbildība. Un atbraucot uz Encounterā, es sapratu, ka man ir nepiedošana pret patēvu, kad to, ko viņš nodarīja man un manai ģimenei, kad es pilnībā, es biju domājis, ka es piedevu, jo es laikam par to nedomāju, es nebiju piedevis, es vienkārši nedomāju par to un meloju sev sanāk, kad es esmu piedevis. Un es sapratu to, ka viņam ir jāpiedot, un kad viena no kalpotājiem man pateica, kad man vajag piedot, un es sapratu, ka tas jādara tagad un tūlīt, jo savādāk nekādīgi nebūs. Es detaļās par to, diemžēl, runāt negribu, bet es gribu pateikt kamerā, kad, ja tu kādreiz skaties šito, es tev varu no sirds pateikt, kad es tev piedevu. Un es ticu, ka tu būsi ar Dievu, un pirmais, ko es izdarīšu, kad tu iznāksi, es tev atvedīšu šajien uz draudzi. Un es tev ļoti mīlu. Man pirmā rakstuvieta, kas vispār mani sākot pieņemot no jauna Dievu, kas man uzrunāja ļoti, ļoti uzrunāja. Tā ir pamata rakstuvieta, uz kuras es balstos tagad savā ticībā un mīlestībā pret Dievu. Tā ir Mateja 12:30. Vai tu esi ar mani, vai tu esi pret mani? Nevar būt pa vidu. Kā teica viens ļoti gudrs cilvēks, viss ir ļoti vienkārši. Vai tu esi ar Jēzu, vai tu neesi ar Jēzu? Tāpēc apliecins es pilnībā dziedināts no jebkā, kas man bija, no nepiedošanas, no visas, no nepaklausības, kas man bija. Es tagad varētu pateikt vēlnam, tu smirdēji prom, Jēzus rulē. Amen, slava Dievam, paldies jums!
Labdien, man sauc Kaspars. Šodien man dvēsele dzied, un šodien man dvēsele smaida. Es gribētu teikt tik vienam, ka tu vari apmānīt sevi, bet tu nevari apmānīt Dievu. Un šodien es stāvu šeit ne tāpēc, lai tev kaut ko pierādītu, ne tāpēc, lai pierādītu sev kaut ko, bet es stāvu šeit, un es esmu šeit tāpēc, lai tev palīdzētu. Kāpēc es aizbraucu uz Inkaunteru? Mans mērķis bija saņemt fizisku un emocionālu, dvēselisku dziedināšanu. Sākums bija tāds. Agrā bērnībā es saņēmu no savu tēva atstumtību, emocionāli dvēselisku atstumtību un saņēmu no tēva fizisku vardarbību, kas uz manu turpmāko dzīvi atstāja neizbēgamas, paliekošas sekas attiecībās ar cilvēkiem, attiecībās ar vīriešu kārtas cilvēkiem. Agrā bērnībā man bija paniskas bailes no jebkura vīrieša, kas man tuvojās, jo es vienkārši sāku paniski un histēriski kliegt. Šo momentu es varbūt netik spilgti atceros, bet to man ļoti bieži ir stāstījusi mana mamma. Šī ir viena lieta, kas mani vajāja un sekoja man visu dzīvi līdzi. Otrs, par ko es gribētu pastāstīt, ir arī fiziska un emocionāla izvarošana. Mans pirmais seks bija izvarošana. Ja cilvēks varbūt pārdzīvot kaut kādas fiziskas sāpes, šo te fizisko izvarošanu, tad emocionāla izvarošana atstāja ļoti ilgas un paliekošas sekas uz cilvēku emocionālo stāvokli un uz cilvēku psihi, kas arī turpmākos gadus mani vajāja. Toreiz man bija 16 gadi, toreiz es vēl biju bērns. Un tā pagāja laiks, un varbūt šis te mazliet aizmirsās, nevienam es par to nestāstīju, jo man par to bija varbūt kauns, man bija bail kādam par to teikt, ko par mani padomās. Un tā es to visu glabāju sevī šos te ilgos 11 gadus. Savukārt pēc tam manā dzīvē uzradās pirmā mīlestība, ko es domāju toreiz, ka tā ir pirmā mīlestība, šobrīd es vairs tā nedomāju. Un tad es iepazinos ar visu slikto, kas sekoja turpmāk manā dzīvē. Kā es to saucu, sākās ilga un draudzīga ballīte ar bēlnu. Ienāca manā dzīvē izvirtis seks, pornogrāfija, cigaretes, alkohols, nakts uzdzīve, dubulta attiecības, ko es domāju, biseksuālas attiecības, staigāšana pa nakts klubiem, vārtīšanās vienā gultā, vārtīšanās otrā gultā, tā es staigāju no vienas gultas, staigāju uz otru gultu. Un it kā tajā mēģināju atrast kaut kādu mierinājumu, kaut kādu pašapliecināšanos. Nezinu, ko es ar to gribēju parādīt sev vai kādam citam. Tam visam pa vidu arī sekoja prostitūcija, ķermeņa pārdošana par naudu, piedalīšanās pornogrāfiska raksturā, fotosesijās, kastingos. Un tā gāja laiks, un tā es ar velnu ballējos.
kad manā dzīvē ienāca otrā mīlestība, kā es toreiz to saucu, šodien es vairs to tā nesauktu. Un tad, kad šīs attiecības beidzās, tad manī notika kāds lūzuma punkts. Un es sev pateicu, ka es vairs neļaušu, ka es vairs nevēlos izvarot sev fiziski, ļaut izmantot sev fiziski. Es pateicu sev, ka es nevēlos vairs dvēseliskas un emocionālas ciešanas. Un tā pirms 5 gadiem palēnām es meklēju izeju no šī te slazda. Es domāju, ka ļoti ilgu laiku jau atpakaļ Dieva klātbūtne manī ir bijusi, jo es vienmēr ik pa laikam esmu savās domās, varbūt ne tikai domās, kādreiz arī balsī Dievam teica, Dievs lūdzu palīdzi man, Dievs palīdzi man. Un tad beidzot Dievs man uzklausīja. Es satiku Evitu, man šķiet pavisam nejauši un tādā interesantā kārtā. Un tā es nokļuvu draudzē. Ko man deva Encounters? Kā jau es teicu pašā sākumā, es esmu laimīgs. Mana dvēsele smaida un es šīs te dažas dienas pēc Encounters visu laiku staigāju darbā un mājās seju pa ielu un es saprotu, ka es smaidu. Varbūt, ja es nesmaidu tīri tā fiziski un nav redzami balti zobi, tad, tad es saprotu, ka vienkārši smaida man dvēsele, es smaidu iekšēji. Un es tiešām esmu laimīgs, un es piekdien aizgāju uz mājas grupiņu, un es meitenēm saku, es esmu laimīgs, un man gribās kādam pazvanīt un vienkārši pateikt, čau, es esmu laimīgs. Un man ir tāda sajūta, ka es neesmu apstādināms, manas emocijas, manas pozitīvās, smainīgās emocijas vairs nav apstādināmas. Un jā, es Encounterā sajūtu svētā gara pieskārienu. Es tiešām viņu reāli sajūtu. Pirms es aizbraucu uz Encounteru, es tā kā īstam neticēju un pirmajā dienā arī skatījos, kā cilvēki krīt zemē un vienkārši guļ tur izklājušies. Domāju, par man nekas tāds nebija pirmā dienā. Domāju, laikam mani Dievs neķēra. Un tad savukārt otrajā dienā, tad, kad bija svētā gara pieskāriens, jā, es to reāli sajūtu. Un tā kā es Encounter liecībā teicu, vienā vārdā, tas bija ļoti interesanti. Tas bija ļoti interesanti. Un ko es varu pateikt? Ko man deva Encounters? Encounters man deva... Mana dvēsele un manas emocijas ir dziedinātas. Es esmu brīvs, es esmu jauns, es esmu no jauna piedzimis. Kā jūs teicu, par to liecina mana smaidošā un mana priecīgā dvēsele un mans neapstādināmais, pozitīvais svētais gars, kas šobrīd manī mājo. Es arī ticu, ka es esmu fiziski dziedināts. Un ko es visiem gribētu pateikt, ko es tev gribētu pateikt? No Dieva nav jābēg un no Dieva nav jākaunas. Dievs tev var palīdzēt, jo Dievs ir labs. Dievs mīl visus. Jo, ja kādreiz arī domāju, ka es esmu tik ļoti slikts, ka man Dievs neko nepiedos un Dievs man nepieņems, tad es, jā, pēc Encounters varu pateikt, Dievs mani mīl, Dievs man ir pieņēmis. Tā kā es arī minēju, es esmu šeit, ne tāpēc, lai kādam kaut ko pierādītu vai izceltos ar kādām spilgtām runas mākslām, es esmu šeit,
lai tev palīdzētu. Es esmu šeit, lai tev palīdzētu un lai turpmāk būtu kopā ar Dievu un kalpotu Dievam. Paldies! Āmen! Tā. Labdien visiem! Mani sauc Ieva. Uz Encounter es aizbraucu dēļ mazvērtības. Esot tur, es sapratu, ka visa mana iepriekšējā dzīve ir bijusi kā tāda liela masku balle, kur biju es un mana maska, respektīvi es iekšienē, kas īstenībā biju melna, tumša, netīra, bet virsū bija uzlikusi kaut ko gaišu, pūkainu, un cilvēki ap mani ir īstenībā redzēja tikai to gaišo un pūkaino. Es kaut kā lieliski mācēju noslēpt sevi. Ja? Bet Encounters man, pareizāk būtu teikt, Dievs uz mani runāja un teica, met nost to masku. Vienkārši met viņu nost. Un tad, lūksim tās maskas, ja, apakšā liela nešķīstība, jau no pašas bērnības. Kad es biju maza, Vēlns jau manī iedēstīja nešķīstību, kad es pat nesapratu, kas tas ir. Ja. Sevis apmierināšana, pornogrāfiska rakstura grāmatas, ko man deva vecās mammas māsa. Nezinu, kāpēc viņa man deva, bet viņa man deva un es lasīju. Un man tas viss uzrunāja un es sevī sēju šo nešķīstību. Pusauģu gados, protams, patiecības viena pēc otras. Nebija tāds brīdis, kad nebija puiša, jo vienkārši vajadzēja to. Visu laiku vajadzēja, lai kaut kā sevi apliecinātu, kaut kā sevi parādītu, jo šajā jomā kaut kā, es tā kā jutos labi, pilnvērtīga, teiksim tā, lai cik tas izklausās dīvaini. Tā tas viss turpinājās, auga, protams, bija jāizmēģina visa veida seksa formas, grupveida seks, pat ar savu dzimumu, viss iespējamais, ja? Jo bija vajadzība pēc tā. Vienkārši iekšējā dvēsele tā kā, vilka uz to. Tā, un Encounters, pirmkārtām jau viņš man palīdzēja to atzīt pašai sev un arī Dievam un publiski. Līdz ar to es no tā tiku vaļā. Es esmu pilnīgi dziedināta. Dievs man no tā ir atbrīvojis. Man šādas domas vairs nenāk, vienkārši viņas nenāk, nenomāc. Ja. Fiziskas tādām lietām vairs nenodarbojams, un man tas vispār vairs neinteresē. Tā kā Dievs ir labs, paldies viņam. Labdien visiem! Mani sauc Laura. Pirmām kārtām es braucu uz Encounter tikai tāpēc, lai es atbrīvotos no bailēm, no kontrolas un vēl no visa. Tātad man bija paniskas bailes no čūskām. Es nevarēju ieiet rāpu mājā, kā es spiedzu, kā es kliedzu. Pārnākot mājās, skatījos čūskām attālā, es vienkārši nevarēju paskatīties, stulīt aizmetu to grāmatu projām. Bet pēc Encounter es atradu Delfos ziņu, kad vienā pilsētā ir atdzīvojušās čūskas, un tur bija attēls un čūsku. Es pilnīgi pārliecināti uz viņu skatījos, un es sapratu, kāpēc man vairs nav bailes. Dievs man dziedināja no bailēm. Jā. Un tad es saprotu to, ka pirms Encounter visi mani kontrolēja, visādi mēģināja man kaut kā kontrolas gari ievietot manī. Un neapzināti es arī sāku citus kontrolēt. Un aizbraucot uz Encounter, kad par manīm aizlūdza, es sapratu, ka es esmu brīva no kontrolas, no jebkādas kontrolas. Ka neviens par mani nevar kontrolēt, un es nevienu nekontrolēšu. Un tā kā es aizu skolas kori, tad es arī pēc iespējas ātrāk no viņa gribu tikt projām, jo ir tikai viens patiesas Dievs un visu tautu Dievi ir ēlki. Dievs ir labs, āmen. Čau,
es biju Ingontarā un tur riktīgi patikās, jo es tur izjūtu riktīgu, Dieva klātbūtni. Un agrāk, kad šitam bija dziedināšanas kaut kādas, cilvēki krita un arī Ingontarā cilvēki krita. Un man likās, kā viņi tā vispār var nokrist un kas ar viņiem notiek, vai viņi tā paši krīt. Un tikai tagad tās Ingontarā, tad, kad es pati sajūtu tās izpausmes, kā tas notiek viss. Bija riktīgi forši un tas arī ceļ ticību, kad tiešām ir tā garīgā pasaule. Un Dievs mani Ingontarā dziedināja no atstumtības, jo man sākās tādas domas, kad neviens mani nemīl, nevienam neesmu vajadzīga. Un tad es nodomāju, ka man vajag puisi atrast. Bet aizbraucot uz Ingontaru, Dievs mani dziedināja un piepildīja ar savu mīlestību. Un tur es sapratu, ka tikai Dievs var piepildīt mūs ar to mīlestību, kas mums ir vajadzīga. Nevis tusiņi, cigaretes, alkohols vai kaut kas tam līdzīgs. Un Dievs arī mani atbrīvoja no datora atkarības, jo atnākot no skolas uz mājām, man visu laiku bija dators. Pirmais, ko es piecēlos, tas bija dators. Visu laiku dators un spēlīts. Bet tagad tās Dievs mani dziedināja un visu laiku atnākot mājās, es nevis ieslēdzu tur datoru, bet gan palūsu kādu grāmatu, bībeli vai noklausās mācītājas prediki. Un ir riktīgi forši un paldies. Mīļā draudze, mācītāji, līderi. Šodien ir fantastiska diena, un es ļoti priecājos šeit būt un dalīties savā patiesajā priekā un par pavadīto Ingontaru, jo uz Ingontaru es braucu ar mērķi spērt nākamos soļus ceļā uz pilnīgu dziedināšanu, kas ir tas lielais vīzijas darbs, kas ir jāpanāk, jo tikai cilvēks, kurš pats ir sakārtojis sevi un ir kārtībā, tas var arī citus pievest pie Dieva. Bet pārmaiņas manā dzīvē patiesībā sākās jau pāris nedēļas pirms Ingontara un ļoti spēcīgi Dieva klātbūtni es sajūtu un tādu pagrūdienu un katru rītu lūkšana bija daudz spēcīgāka un katrs grupiņas apmeklējums nāca ar tādu vēlmi padalīties liecībās. Un nokļūstot Ingontarā, es arī pāršķirstīju visu savu dzīvi un no tā mirkļa, kad es īstenībā kopš sevi atceros. Un Dievam es tiešām vienmēr esmu ticējis, nekad neesmu apšaubījis Dieva eksistenci un to, ka Dievs ir, ka Dievs ir galvenais, kas vada un organizē visu šo pasauli un to kārtību. Un tad arī Bībeles skolā es arī saņēmu visas tās mācības, un tajā brīdī es arī sapratu un sajūtos ļoti piederīgi draudzē ar tām mācībām, ko es saņēmu, jo tās bija tās, pēc kurām es tik ļoti ilgi arī ilgojos, kuras es biju domāju un vienmēr pārcilāju galvā, bet patiesi nebija tā saņēmusi. Tie mani sapņi patiesībā, kas arī bija, tie sākās jau agrā bērnībā, kas sakrita ar Latvijas neatkarības atjaunošanas laiku. Un tad es arī redzēju cilvēkus, kas ir atbrīvoti un priecīgi, bet tajā pašā laikā gadu pēc gada arī sākot skolā mācīties, redzēju, ka tie cilvēki nav brīvi. Un tad es arī tiku pie tā sapņa, es gribu redzēt brīvus cilvēkus Latvijā. Bet kā jau visi cilvēki, kļūdīgi un maldīgi ceļu ejot, meklējot maldīgas pieejas, es dažādos veidos gribēju cilvēkiem palīdzēt, viņus iepriecināt, atbrīvot. Un ar maldīgu pieeju, gan ar dziesmu, gan ar deju, gan ar dzēju rakstot, un arī savos studiju darbos ieliekot visu šo te kārtību. Bet vakardienas arī tā domāju, cilvēkiem jāsaka tiešā tekstā, jo neviena cita forma, un ja Dievs nav patiesi ar tevi kopā, un es neesmu patiesi ar Dievu, tad tas ir nesekmīgi. Tāpēc pats galvenais, ko es īstenībā sajūtu un sapratu pēc Ingontara, ir milzīga pateicība Dievam, ka viņš vienmēr ir bijis ar mani kopā, pat tad, kad es maldīgi gāju, muļķīgi gāju, kad es viņu lūdzu, neprasmīgi lūdzu,
bet Dievs vienmēr bija ar mani un ir ar mani. Un tagad tā dzīvība, ko es sajūtu pārodoties mājās, vakardien un šorīt lasot Bībeli, tik lieliem burtiem liekas, ka pēkšņi Bībelē kāds ir izmainījis fontu lielumu un viss ir tādi lieli tie burti un Dievs tiešām runā un Dievs ļoti, ļoti pieskars. Es tiešām jūtos dzīva, kārtīgi dzīva un man ir liela vēlme visiem cilvēkiem likt saprast, ka Dievs, kad viņš patiešām pieskarās, tad mēs tiešām esam dzīvi. Paldies visiem, paldies mācītājiem, paldies līderiem. Yes. Sveiki, draudzes! Mani sauc Imants, un ko es ieguvu Inkaunterā? Garīgo spēku, nostiprinājos. Darot lietas, mēs vienmēr progresējam, tāpat kā, piemēram, sporta nometnēs, sportojot, citi fizisko spēku iegūst, nostiprinās. Tāpat arī šeit, no rīta līdz vakaram, mēs esam ar Dievu, un mēs nostiprinamies. Jā. Iepriekš es lietoju alkoholu un smēķēju cigaretes 11 gadus, man ir tikai 25 gadi, un Dievs mani atbrīvoja. Tagad ir pagājis neliels laiks. Es esmu tā kā brīvs, jā, bet kaut ko zaudējot, es arī zaudēju, likās, ka kaut ko arī citu, piemēram, kā kaut kādu prieku vai piemēram, es nedejoju iepriekš tā pie mūzikas. Man likās, vajag izdzert to puslītriņu, lai padejot. Jā, tagad atbraucot no Inkauntera, es ieslēdzot mūziku mājās varēju padejot. Padejot tiešām, padziedāt, padejot un jā. Tātad man arī nav vairs tā slavēšana, jo šeit rokas vai šeit man ir, es varu pacelt brīvi rokas. Dievs ir dzīvs, paldies! Sveiki visiem! Mani sauc Linda. Un arī es esmu ļoti laimīga un ļoti priecīga, un es varu lēkāt un dziedāt un slavēt Dievu katru mīļu mirkli. Braucot uz Inkauteru, manī bija ļoti liela nospiestība, atstumtība, nepiedošana. Tā visa vaina bija tāpēc, ka šī gada sākumā no manis aizgāja vīrs, kurš pateica, ka negrib dzīvot ar mani kopā, tāpēc, ka es ticu Dievam, un manī ienāca tāds rūgtums. Es lūdzu Dievu par to visu un mēģināju tikt galā ar šīm sāpēm, bet tai vietā es meklēju vainīgos, un es teicu Dievam, es piedodu savam vīram, un es tā arī domāju, bet es viņam nebiju piedevusi. Un šo vainu meklēšanu citos cilvēkos es atradu mūsu mācītājā, jo viņš ir mans brālis, un man viņš bija ļoti vajadzīgs tajā momentā, bet man likās, ka viņš man vairs nemīl, ka viņš man vairs vispār nepievērš uzmanību, ka visi citi šie līderi, visi ir svarīgāki par mani, un es esmu tik daudz reizes mēģinājis viņam piezvanīt, pa šiem mēnešiem, un es vienkārši nespēju. Manī bija tik ļoti liela atstumtība. Man likās, viņam taču vienalga. Tad es biju greizsirdīga uz viņu sievu. Es tiešām biju greizsirdīga. Bet tagad tas viss no manis ir projām. Es tiešām, un vēl caur atstumtību un caur visām šīm pretīgām lietām, man pēkšņi sāk sāpēt kāja, fiziski sāk sāpēt kāja. Mans augums pilnīgi jau liecās uz vienu pusi. Un šodien es esmu dziedināta, es lēkāju, man kāja nesāp, es priecājos un slavēju Dievu par visu. Āmen. Čau visiem! Mani sauc Toms. Uz Inkauteru es aizbraucu, lai pārvarētu kautrīgumu. Kā redzat, stāvu priekšā, kautrīgums ir pārvarēts. Tātad pat varētu arī slavēt Dievu arēnā Rīga uz skatuves. Kā arī, protams, brauc ar tādu mērķi, lai tikt no atkarībām, vaļā alkohola atkarības, smēķēšanas, azartspēlēm. Un
Jā, nu, ja pirms inkautera vēl man uzbruka tādi mazi sātaniņi draugu simbolā, vai, nu, mēģināja pienākt, nu, ko tu iesi uz to draudzi, tā taču ir sekta, nu, ko tu tur vien tajā sektā, tu darīt nav ko. Labākajam iedzert, nu. Bet, nu, es teicu, nē, man tas ir svarīgi. Tomēr draudzes paliek draudze, man viņa patīk, visu ok. Bet kā tev var patikt tas kaut kas tāds? Un es saku, labi, ja tās ir jūsu domas, tad man ar jums nav pa ceļam. Bet, nu, tad arī pirmajā dienā inkaunterā skatījos, ka viss tur gāžās. Domāju, nu, kā tas var notikt? Nu, ar mani tas nebūs. Bet otrajā dienā, kā mācītājs pielika rokas, es uzreiz biju gar zemi. Kā tiešām slapja mitra lupata. Un es jūtu tādu tā kā brīvību. Ja daudzi varbūt svinēja brīvības svētkus 4. maijā, tad es tos varu svinēt 7. maijā. Es tiešām esmu brīvs. Paldies mācītājiem, mācītāju visai komandai. Un paldies visai draudzei. Un Dievs ir ļoti labs. Labdien, mani sauc Iveta. Uz inkaunteru es braucu, tāpēc, kad es gribēju sajust Dieva mīlestību. Jo man nekad nebija tā, ka es tur nokrītu no svētā gara kā citi, vai tur apraudos, un man likās, ka Dievs man nemīl tik daudz kā pārējos. Bet tad, kad bija aizlūkšana par Tēva mīlestību, kad Dievs ir mūsu tēvs, es to sajūtu. Es jūtu, kā tiek rauts tas nepiedošanas korķis no manas sirds. Un, jā, es apraudājos, izplūdu asarās, un es jūtu to, cik Dievs ļoti mani mīl. Jo pirms tam arī ļoti grūti bija saprast to teikumu, mīlēt Dievu un savus tuvākos kā sevi pašu, jo no tās atstumtības un azvērtības es jau pati sevi nemīlēju. Un es domāju, kā es varu cits mīlēt kā sevi. Tas ir tā kā ienīst, tā kā vairāk. Un jā, es arī bišķiņ nokritu, svētais gars man nogāza, kad bija uzpildīšanās ar svēto garu. Citi tur priecājās, raudāja, es vienkārši sēdēju un ilgi par to domāju. Es sapratu, ka Dievs ir reāls. Un braucu arī, lai ieliktu sirdī, kad prioritātes vajag salikt pareizas, jo parasti, ja Dievs cilvēkiem nav pirmajā vietā, ir daudz dažādas citas lietas. Ja, piemēram, lielākoties otrās puses ir pirmajā vietā, vai nu sievai vīrs, vai vīram sieva, ja nav Dievs, vai arī bērni, bet par nožēlu jāatzīst, ka man tās bija lupatas, drēbes, visi sādi audumiņi, bija pilna māja ar visādām drēbēm, jo uz inkaunteru arī ļoti grūti bija aizbraukt. Visu laiku es savam līderim teicu, ka es braukšu tad, kad es nometīšu 10 kilogramus. Un gāja laiks, jau draudzēs pusotru gadu, un kaut kā likās, ka tas nekad nenotiks. Vienkārši es dzīvoju ilūzijās par 36. izmēru, krāju drēbes, un es sapratu to, ka tas nav vajadzīgs. Un ar Dievu viss ir iespējams, un es tāpat nometīšu to svaru, ja gribēšu. Un es arī gribēju, lai Dievs man ieliek sirdī vīziju glābt cilvēkus, jo man tiešām viņi nebija žēl, man liekas. Es parunājos ar vienu meiteni, ar Lindu, un es pārliecinājos par to, ka Elle ir reāla, un visas tās lupatiņas likās tik mazsvarīgas, ka man gribās glābt cilvēkus. Un, ja iepriekš bija grūti pacelt rokas, slavējot Dievu, it sevišķi vīrs regulāri atgādināja, tu jau to nevari, tad šodien es jau varēju līdz pusē vismaz. Paldies jums visiem! Labdien, man sauc Līga. Inkauterē es iegūju prieku,
dzīvību, tādu brīvību un pārliecību, ka jāiet ar Dievu un ļoti liela tēta mīlestību. Pirms 3,5 gadiem es sāku Dievu iepazīt, bet pēc pāris mēnešiem es, pakļaujoties kontrolei, Dievu pametu. Es skatījos dievkalpojumus internetā, cik varēju lūdzu un slavēju un lasīju Bībeli, maksāju 10. tiesu, bet ar laiku tas viss pārvērtās par reliģiju. Es to darīju kā rituālu, pati nezinot, uz kurienes eju. Un tur nebija nekāda dzīve. Pirms pāris mēnešiem bija tāds kā lūziens, un es sapratu, ka tālāk es tā nevaru iet. Pirms tam es nebiju domājis, ka tas priekš manis būs tik nopietni. Domāju, ka gan jau kaut kā es savu dzīvi ar savām problēmām izvilkšu. Bez draudzes un sadraudzības viss lasītais Bībelē pārvērtās par tādu kā filozofēšanu un Dieva vārdu skaidrošanu pēc kā manām iegribām. Bez būšanas dzīvā draudzē nav glābšanas. Un Encounter naktī es redzēju tādu sapni, kurā es Jēzus spēkā uzvarēju tādus kā mazas robotiņus no ķīniešu multfilmām. Tad tas droši vien bija tāpēc, ka pa dienu mēs runājām, ka esam uzvarētāji ar Dievu. Tā arī ir. Paldies! Sveiki visiem! Mani sauc Ieva, un vēlējos pastāstīt par to, ko es ieguvu Encounterā. Biju uz to aizbraukusi, man tās varbūt tie lūgumi, tie, ko es vēlējos tajā iegūt, viņi mainījās ar laiku. Jā. Vienu brīdi vēlējos kaut ko vienu, citā kaut ko citu. Un tās prioritātes bija tādas, ka galvenais gribēju lūgt grēku piedošanu. Grēku piedošanu par visiem grēkiem, kas man bija, par kuriem varbūt jau esmu nožēlojis un kas man nemitīgi atkārtojās. Un tāpat arī gribēju lūgt arī vienkārši atbrīvoties no tiem grēkiem, lūgt kādu padomu, kā lai to izdara. Un pateicoties šiem grēkiem, es sapratu, ka mani nemitīgi vajāja ļoti liela vainas apziņa par to, ka es grēkoju, par to, ka nevaru cīnīties ar to, ka man ir grūti ar to cīnīties. Jo es domāju, ka Dievs, jā, viņš ir varens, viņš ir spēcīgs, bet viņš ir tomēr, viņš ir mūsu tēvs, jā, un to es biju piemirsusi par to, ka viņš mani mīl, ka viņš mani nenosoda. Es sevi vairāk nosodīju, nekā pats Dievs mani nosodīja. Un pateicoties arī šiem grēkiem, arī es zinu, ka manī bija nemitīgs nemieris, kas mani valdīja jau vairākus gadus, un arī no tā es vēlējos lūgt Dievam atbrīvot mani. Un ko es ieguvu? Es sajūtu patiesu Dievu klātbūtni, es sajūtu Dievu, un lūdzu viņam visu savu grēku piedošanu. Un es tiešām sajūtu, ka viņš man ir uzklausījis savu Dievu meitiņu. Un sapratu, ka Dievs mani patiešām mīl, ka viņš steidzās man pretī pirmais, ar atplastām rokām, ko es biju piemirsusi. Un tāpēc sapratu, ka man nav sevi jāvaino, kad Dievs man piedos vienalga, kāda es esmu. Bet man, protams, jāiet šis ceļš, man ir jāstiprinās, man ir jāaug viņā, man ir jācenšās negrēkot. Taču es zinu, ka jebkurā gadījumā Dievs mani mīl. Un par to slava Dievam. Paldies! Sveiki! Mans vārds ir Zane. Šorīt pieceļoties, man bija kategorisks, ka es priekšā nenākšu un neko nestāstīšu, nerunāšu. Un es to tikko nesen izdomāju, ka es tomēr liecināšu. Es biju Encounterā. Es tur aizbraucu, jo manī bija ļoti smagas, dvēseliskas sāpes, atstumtība. Tas viss sākās agrā bērnībā, kad es gaidīju mīlestību no pati sava mīsīga tēta. Es saņēmu tikai lamu vārdus. Es tevi mīlu bija tikai tad, kad viņš bija labi paņēmis uz krūts. Es sev nepiedevu, ka es tētim nepateicu, ka es viņu mīlu. Labu laiku atpakaļ pirms tam, kad viņš vēl bija. Šobrīd viņa vairs nav. Es to izdarīju tikai tad, kad viņš gulēja uz nāves gultas. Pateicu, es tēti tevi mīlu, sāku raudāt un izskrēju no palātas. Nākamajā dienā viņš aizgāja. Es joprojām cīnos. Šī cīņa būs
gara. Man dēmoni visu laiku nāk virsū, kā traki. Bet es neapstāšos, es nepadošos. Es zinu, ka viss būs labi. Es rītdien eju arī uz Bībeles skolu. Dievs ir ļoti, ļoti labs. Es viņu ļoti, ļoti mīlu. Un dēļ šīm visām traumām, ko es saņēmu ģimenē, veidojās pēc tam arī daudz dažādu nepareizu domu par cilvēkiem. Es tikai paskatoties uz viņiem jau saprotu, tas man nepatīk, tas man patīk. Novērtēju vizuāli. Šobrīd man tā nav. Es vēlos cilvēkā ieskatīties, saprast viņu dziļāk. Es pieņemu cilvēkus, kādi viņi ir. Un man veidojās daudz nepareizu attiecību. Es meklēju vīrieti, man visu laiku likās, ka man vajag līdzās, lai man būtu kāds vīrietis. Un tad pirmās attiecības 6 gadi, beidzās nākamās 6 gadi, beidzās. Viņi man nesaprata, viņi visu laiku biju skumja, visu laiku runāja par savu vientulību, un viņi neieklausījās, viņi necentās mani saprast. Viņi visu laiku teica, ka es kādreiz ar pufeli visu laiku runāju par to, ka, jā, nu tā taču nevar būt. Tiem puišiem, ar ko es satikos, viņiem viss bija labi, viņiem tā nebija ģimenē, ka nesvin svētkus, ka nav kopīgu brokastu, ka tētis nenoglāsta, nesamīļo. Viņi vienkārši domāja, ka es visu laiku viņiem meloju. Jā, un es pati pārtraucu šīs attiecības, jo viņi man nesaprata. Un tad no šīm attiecībām, nesaprastajām, neizprastajām, nepareiziem cilvēkiem es sāku ļoti slimot. Man bija nervu sabrukums, man bija stress, man bija dažādas slimības pa sieviešu līniju. Pavisam nesen vēl man tika atklāts uz zemes kakla vēža šūnas sāka veidoties jau 2. stadijā. Tad man vēl bija 2 lielas cistes pirms nepilna mēneša. Pirms es atnācu uz šo draudzi, un kad es atkal aizgāju pie ārsta uz 2. vizīti, man vispār tika izrakstīts zāles 3 mēneši. Man viņas vajag tagad beigt dzert jūlija vidū. Un es aizgāju pie ārsta pēc 2 nedēļām, pirms sāku lietot zāles. Un man ārsts pateica, kad man tur viss ir tīrs un es esmu pilnībā vesela, un ir noticis vienkārši kaut kāds brīnums. Un tās nav zāles. Pat ārsts teica, ka tas ir brīnums. Un es esmu ļoti laimīga, ka Dievs ir manā dzīvē. Un ka viņš ir mans tētis. Es sajūtu viņa klātbūtni Inkaunterā. Es sajūtu svētā gara pieskārienu. Un es katram no jums šeit, kurš nav bijis Inkaunterā, svēti iesaku doties tur augustā. Es nevaru sagaidīt augustu. Godvārds. Paldies jums. Es ļoti mīlu Dievu. Un mans ceļš tikai sākas. Paldies. Labdien. Man bija problēmas ar nepiedošanu, kur es domāju, ka man nav nemaz arī. Jo es jutos tā, ka es visiem esmu piedevis. Man nebija tāda sajūta, ka man kādam kaut kas vēl būtu jāpiedod. Bet Evita pateica, ka man ir nepiedošana. Un atklājās pēc tām pazīmēm, kā es viņai sāku stāstīt, kā es tur jūtos un tā, tad viņas teica, tā ir nepiedošana vienkārši. Un es nezināju, ka piedot tas ar principā ir lēmums arī. Tad nav obligāti kaut kas jājūt vai nav jājūt. Tāpat kā mīlēt arī lēmums principā, pamatos. Un es pieņēmu lēmumu piedod visiem. Es domāju, nav nozīmes, kam tieši par ko tur, bet es esmu visiem piedevis un aizmirsis. Nolēmis aizmirst un neko vairs neatcerēties. Tas viss ir piedots un aizmirsts. Un līdz ar to man ļoti viegli palika. Šī nepiedošana bremzē ļoti manas attiecības ar Dievu. Es tā kā buksēju, kā purvā turēju. Es nevarēju attīstīties tālāk. Un
es ar tām sliktām domām nomocījos. Tur māca jau domā, ko domā, vai ne? Bet es kaut kā necīnījos, es necentos tur baigi filtrēt, ko es domāju. Tur man likās, ka neko tas man tur neiespaidos baigi un tā. Bet iespaidoju ļoti principā. Tāpēc arī to es esmu sapratis, ka jācenšas domāt pareizas domas. Un arī kalpošanā Dievam es vairāk vadījos pēc emocijām. Un tā, kad man tās emocijas kādreiz nebija, man likās, ka Dievs ir mani pametis, es neesmu vajadzīgs Dievam, viss. Un līdz ar to man zuda vēlme kalpot, arī kaut ko darīt. Man likās, ka kādas jēgas tam nav, pilnīgi nekas un tā. Bet tad man atklājās tad patiesība. Ir tikai viens ceļš, viens ceļš patiesība un dzīvība. Tas Jēzus Kristus. Un es to tā ļoti skaidri sapratu beidzot, ka ir tikai viena patiesība un nav nozīmes, ko es tur jūtu, ko es tur domāju. Viņš nemainās no tā, ka man tur šodien slikti vai tur rītā ir labi. Un man tas tā beidzot pielec. un ir ļoti daudz tiek runāts par to lielo Dieva mieru un tur stāstīts un raksta. Tad tas varētu būt tas lielais Dieva miers, kurš mani šobrīd ir pārņēmis. Jo es zinu patiesību. Jūs atzīsiet patiesību un patiesību jūs darīs brīvus. Un tas ar mani ir noticis arī tieši. Un es esmu ļoti priecīgs un laimīgs. Ja tu arī vēlies doties uz Inkaunteru, tad nākamais būs augustā. Kā jau te teicu, daži nevar sagaidīt augustu. No 12. līdz 14. 3 dienas būs Inkaunteris, 3 diena, 4 diena, 5 diena. Bet es tev aicinu piesakies laicīgi, jo šoreiz noteikti būs daudz cilvēku. Mums ir 2 mēnešu pārtraukums tagad jūnijā, jūlijā, un būs draudzes visas atvērušās visā Latvijā, tā kā cilvēku būs noteikti daudz, kas grib braukt. Un pieteikties tu vari pie Evitas pēc dievkalpojuma, vai arī mājaslapā ir mans telefons un e-pasts, tā kā var arī man zvanīt un rakstīt.